jau ir kļuvis par tradicionālu tradīciju, kā mikrofona aptaujas dziesma iziet plašajā pasaulē. Nesen notikušajā Pētera Popa šovā klausītāji ar ilgām un vētrainām ovācijām uzņēma mūsu dziesmu pagājušā gada aptaujas laureāti. Wir sind Sie aus Hannover, des Skorpions!
Kā jūs jau zināt, jaunajiem pie mums ir visas durvis vaļā. Gan galvenās, gan sānu, gan sporta namu durvis. Jā, mākslā var ienākt dažādi.